Vācis ir atnācis līdz mums arī jau. Tas Gulbenes šosejas. Un kaut kāds kilometrs līdz Gulbenei. Līdz meža beigām pirms Gulbenes. Un tad dzīvo jau labu laiku viņš. Labi, ka tundra ir liela, tad tundru neapgāzīs tik ātri. Tā, nāk tuvāk. Nu, kautrējās drusciņi. Jā. Izskatās tā kā no zooloģiskā dārza izbēdzis, vispār nebīstās no cilvēkiem.